par vēl vienu starptautiskās nots ienišanu dziesmu un deju svētkos kapelu maratonā. Nu, maratonu turpinās Salacgrīvas novada tautas mūzikas ansamblis Cielavas spēlmaņi. Ansamblis dibināts 2005. Gadā. Šovakar Cielavas spēlmaņi uzspēlēs vienu mazu daņču tūri. Aicinot pievienoties dansotāju pulkam visus gribētājus. Salacgrīvas Cielavas spēlmaņu spēlēto instrumentu vidū ir arī mūsdienās Latvijā samērā reti sastopamais instruments – cimboli. Cik vietas sauc arī cimbuli, cimbalu, cimbeli un arī citos vārdos. Tātad jūsu uzmanībai, priekam un patikšanai Salacgrīvas Cielavas spēlmaņi un vadītāja Zane Melnikā. Cielavā jau 30 gadus dziedu un dziedu un beidot, es domāju, ka mums bez dančiem nekas